Pušķēržam, preparējam, aizšujam. Tāda ir mēdija anatomija. Kultūras ministrija un atsevišķi Nacionālās apvienības frakcijas deputāti ir iesnieguši priekšlikumu likuma grozījumiem pēc dažiem gadiem vairs nefinansēt sabiedrisko mediju saturu krievu valodā. Tas nozīmē, piemēram, Latvijas Radio 4 kanāla likvidēšanu. Atbildīgā Saeimas komisijā šonadēļ gan nevienojās pašlaik šo priekšlikumu neskatīt. Pār to, vai sabiedriskajiem medijiem ir jārada saturs arī krievu valodā, šonadēļ vērtīgi diskusija ar atbildīgajām amatpersonām vadīja kolēģi no raidījuma krustpunktā. Jā, par šo jautājumu jums ir īpaši interesi, tad aicinu to noklausīties. Šo diskusiju par to būt vai nebūt saturam krievu valodā arī sabiedriskajos medijos turpināsim šodien raidījumā Mediju anatomija. Un šīs dienas raidījuma veidotāja es Dace Krejere uz sarunu esmu aicinājusi divus savus kolēģus, žurnālistus, kuri ikdienā rada saturu krievu valodā. Un tātad šodien raidījumā Mediju anatomija esmu aicinājusi sarunu kolēģus, žurnālistu Viktoriju Terentjevu, kurā ir pati strādājusi gan Latvijas radio, gan Latvijas televīzijā, bet šobrīd strādā kā žurnālista raidorganizācijā Deutsche Welle. Sveika, Viktorija, vai vari īsumā pastāstīt par to, kas ir Deutsche Welle un ko tu tur dari? Sveiki, kolēģi! Jā, Deutsche Welle ir tāda daudz valodainā, ja tā drīkst pateikt, organizācija, kura jau aktīvi darbojas jau vairākus gadus desmitus un veido saturu gan video, gan audio, gan arī multimediālo saturu 30 valodās. Tā skaitā valoda, kurā es strādāju, šobrīd ir krievu un angļu. Un jā, esmu šeit jau gan drīz gadu, ka pārvācos uz šeit, lai tā kā izmēģinātu kaut ko jaunu. Un tieši trāfiju kara tā kā pašā sākumā, un līdz ar to tas darbs varbūt nedaudz ir sarežģījies, jo nāca klajā vēl papildus informācijas par to, kā saturs tiek bloķēts Krievijā un arī Baltkrievijā līdzīgas problēmas, bet mēs cenšamies, mēs daram un cenšamies to informāciju aiznest līdz tam mūsu skatītājiem, kas atrodas apkārt pasaulē, taiskaitā arī Krievijā. Jā, paldies, Viktorija. Un otrs mans sarunas biedrs ir Artūrs Grigorjevs. Sveiks, Artūr. Tu strādā, veido saturu YouTube kanālam Igrianul Grem. Varbūt pastāsti par to, kas ir tavs raidījums, jūsu kanāls. Tad, ja runāt tieši par manu raidījumu, tad es to mūsu kanālu veidoju vairāk kā podcastu veidīgo platformas veidā, ko mēs arī izliekam audio formātā. Tas ir vairāk tāds neformāls veids saruna ar mūsu neaicinātajiem viesiem, bet kopumā mūsu kanāls tiek pozicionēts kā informatīvi analitisks. Mēs uzsākām šo darbību, es un mani kolēģi pamatā Vadims Radionovs un Anna Lietuņa Grigorjeva, viņi 2019. Gadā uzsāka tā pamatīgi pieķerties savam projektam, un līdz jau 4 gadi gandrīz ir pagājuši kopš tā sākuma, un kanāls ir izaudzis līdz 500 000 vairāk skatītāju, pamatā vidēji mēnesī ir 10 miljonu skatījumu. Un jā, protams, mūsu pamata auditorija ir krievu valodīgie, jo mūsu kontents viss ir veidots krievu valodā. Un, protams, kā nekad, mums liekas, ka šobrīd mūsu žurnāls, tas ir darbs, ir ļoti svarīgs, ņemot vērā tās darbības, kas šobrīd notiek Ukrainā. Un gribam, lai par mums arī zinātu mūsu tautieši Latvijā, jo mēs tomēr pozicionējam tomēr kā tāds Latvijas projekts. Jā, mēs arī vienmēr to ļoti izceļam, parādam, ka šeit arī Latvija var veidot tādu veidu projektu, kur var satikties tieši cilvēki un ar dažādiem viedokļiem un nonākt līdz kaut kāda kopsaucē. Vismaz mēs to cenšamies panākt, jā, kā tas iznāk vai nē, tas jau citi var spriest. Jā, un tas nav viegls darbs, mums raidījumi iznāk ārā katru dienu, šobrīd mēs jau pat veidojam pa diviem raidījumiem dienā, kas arī noteiktu slodzi mums dot, bet mēs tomēr zinām, un mums ir arī piemēri daudzi, kāpēc šo darbu jāturpina.
to varēšu vēl turpmāk pastāstīt sīkāk. Un finansējums, kas jūs finansē, kam pateicoties jūs varat savu darbu darīt? Mēs finansējam paši sevi. Galvenokārt tā ir būtu monetizācija, kas nāk no, no Google, jā, no YouTube. Tas ir arī pateicoties mūsu subscriberiem, kā saka, jā, angliski, vai skatītājiem, kas ir parakstījušies uz kanalu un sekotam kontentam. Viņi arī var mūs atbalstīt, jebkurā veidā mēs piedāvājam vai caur ziedojumiem, jā. Tas arī tiek ļoti atbalstīts, nu, un arī mums arī daži granti projekti, kurus mēs realizējam kopā ar nu, citām institūcijām, kas piedāvā šādas iespējas. Jā, paldies, Artur, ka izstāstīji par savu mediju, un lai turpinātu sarunu par tēmu vai sabiedriskiem medijiem Latvijā, ir jāveido saturs arī krievu valodā. Kā jūs redzat, vai tas ir stereotips, ja tā ir šobrīd realitāte, ka Latvijas krievu valodīgie grib medijas patērēt krievu valodā? Es nezinu, tikai krievu valodā. Man liekas, tas tāds daudzšķaitņains jautājums, un mēs... Mēs redzam, ka jaunā paaudze, kura dzimus pēc neatkarības iegūšanas vai jau tagad dzimst un attīstās un aug, mēs redzam, ka tie cilvēki viņi var patērēt mēdījus jebkurā valodā, lai tā būtu angļu, vācu, krievu, latviešu, tā nav problēma cilvēkiem. Daļa no tiem jauniešiem izvēlas varbūt patērēt mēdījus savā dzimtajā valodā, lai kāda tā arī būtu, ukraiņu, baltkrievu vai arī krievu. Bet tai pašā laikā ir cilvēki, kuri dažādu iemeslu dēļ, vai nu viņi varbūt nemāk svešu valodu, vai varbūt viņi nemāk latviešu valodu, un viņiem ir iespēja patērēt produktus tajā valodā, kura bija aktīva un aktuāla tad, kad viņi bija jauni, piemēram. Realitāte ir tāda, ka šeit tā ir krievu valoda. Un tāpēc atbildēt 100%, ka ir konkrēta vēlme no cilvēkiem saņemt produktus krieviski, nu, es tā nevarētu laikam pateikt. Ir daļa sabiedrības, kas to gribētu, un man liekas, ka tagad tā būtu tā daļa, seniora daļa, kas ir, diemžēl, ir akūta vajadzība tos produktus patērēt, vai nu viņiem ir otra iespēja tikt pie tiem mēdījiem, kas strādā kaimiņu valstīs, tā Baltkrievija vai Krievija, kuri labprāt paņems tos mūsu seniorus pie sevis un informēs viņus savā gaumē, tā teikt. Jā, es piebildīšu, ka, manuprāt, pieprasījums būs vienmēr. Ja mēs skatāmies tieši uz Latviju, tad nu, tā vēsturiski ir gadījies, ka mums ir nu, diezgan pietiekami lielā daļa krievu valodīgo, un arī nu, vispār cilvēki, kas saprot krievu valodu. Jā, bet ja mēs primār runājam par tiem cilvēkiem, kuriem krievu valoda ir dzimtā valoda, tad respektīvi mēs pieņemam, ka raidījumus un kontentu, ko viņi gribētu uztvert, būtu pieejama krievu valodā. Un tāpēc viņi meklēs jebkurus veidus, kā to izdarīt, un jebkurus, kā teikt, jebkuras vietas, kur to var atrast. Jā, un manā skatījumā tas nebūtu ļoti lietderīgi, teiksim tā, pavērstu uz viņiem muguru un nocirst nost to iespēju saņemt informāciju krievu valodā no Latvijas medijiem, tā ka mēs zinām un no vairākiem avotiem mēs redzam, ka nu, šobrīd arī darbojas aktīva krievu propaganda, kas arī var ietekmēt ļoti šos cilvēkus, diemžēl. Bet Artur, pasaka, nu, tu pieminēji krievu propagandu, tad karam sākoties tik bloķēti Krievijas televīzija kanāla pieejamība, vai jūs tajā brīdī izjutāt to, ka arī jums, piemēram, jūsu auditorija pieauga, ka tie, kas skatījās, piemēram, Krievijas televīzijas kanāls, sāk skatīties jūsu YouTube kanālu un jūsu sagatavotos raidījumus? Es varu pieņemsim pateikt, ja mēs runam varbūt arī tieši par Latviju, mums arī Latvijas skaitļi ir uzlabojušies pēdējo 3 mēnešu laikā pieņemsim. Ja arī sākoties karam Ukrainā, arī krievvalodīgo skaits skatītā ir arī noteikti izaudzis, bet kad tika nobloķēti Krievijas raidītie mediji, es neteiktu, ka tas deva mums kaut kādu papildus pieaugumu tajā ziņā, jā, jo, bet mēs vienmēr uzsveram, ka ik viens ir aicināts skatīties to, ko mēs veidojam, jā, jums tas nepatīk, jūs vienmēr varat nu, skatīties citu kanālu vai citu mediju un tā tālāk, bet mums, kā es jau iepriekš minēju, mums ir
daudzi piemēri, kad arī cilvēki, kas iepriekš pieņemsim uzskatīja noteikto Krievijas politikas veidotājus par kā tādiem, nu, ja ne labiem džekiem, bet adekvātiem, tad sākoties karam Ukrainā, viņi konkrēti tiešraidē mums zvanīja ēterā un pateica, sākoties karam, ne, es vairs Putinu neatbalstu, un viss, ar to viss arī beidzās. Un ir daudzi vairāki tādi gadījumi bijuši. Var arī minēt, ka krievu valodas mediju un to uztveršana ir ļoti svarīga ne tikai krievu valodiem šeit Latvijā vai Krievijā, vispār visiem, kas dzīvo apkārt pasaulē. Es tādā ziņā YouTube platforma tas ļauj nu, aptvert vieglāk varbūt nekā nacionāla, reģionāla līmeņa medijiem. Piemēram, mums arī bija piemērs, kad kāds no kareiviem no Ukrainas rakstīja mums čatā, ka paldies par to, ko jūs darat, par to, ko jūs veidojat, jo tas man palīdz palikt cilvēkam, nu, karojot, piemēram, dienējot. Un tas arī mums ļoti motivē ik pa laikam, un tas ir ļoti svarīgi. Ir arī bijuši gadījumi no pašas Krievijas, kad čatā arī rakstīja cilvēks, kam bija nu, gaisa bojā dēls karā Ukrainā, nu, no Krievijas puses. Un viņš tieši ēterē rakstīja, ka viņš ir gatavs, nu, viņš ar sievu nevar atrast kopsaucēju, tāpēc, ka viņa atbalsta to režīmu, un viņš neatbalsta, viņš nevar piedot tam, ka dēls gāja bojā. Viņš domāja arī par pašnāvības iespējām, un viņu no tā atrunāja arī mūsu Ukrainas skatītāji. Respektīvi, tā platforma, kas tiek veidota, tieši krievu valoda ļauj dažādiem cilvēkiem pat dažādos frontēs komunicēt un atrast nu, kaut kādu, nu, atrast to vīziju, kas reāli notiek un varbūt kā mēs varam visi kopā tam tiks galā. Bet atgriežoties atpakaļ Latvijā, mūsu sarunu es rosināju par šiem priekšlikumiem, kas nedēļas sākumā parādījās par to, ka krievu valodā saturu sabiedriskajiem mēdiem no 26. Gada tad vairs neražotu, tas nozīmē LR4, piemēram, kanāla slēgšana, LSM saturu, krievvalodā slēgšana. Kāda jums bija, nu, es nezinu, tāda jūsu reakcija izdzirdot ziņas plānus par to, ka Latvijā sabiedriskajiem mēdījiem saturu krievvalodā, nu, piemēram, pēc 3 gadiem vairs nav jārada? Man, ja godīgi teikt, tā reakcija bija, nu, par to tiek runāts jau gadiem ilgi, un man ļoti žēl, ka katrā krīzē, vai tā būtu, kad bija Krīma situācija, 14. Gads, vai tad būtu esošais karš šobrīd, tie mēdī, kas strādā krievu valodā Latvijā, tiek padarīti par tādiem, kā nu, ne upuriem, nē, bet uz viņiem cenšās, uz mūsu, uz viņiem cenšās, tā kā visas problēmas, kas krājās gadiem ilgi un netika risināts gadiem ilgi, tā var būt problēma par pilsonības iegūšanu, par valodas apguvi un tā tālāk. Visas šīs problēmas tiek vienkārši noveltas uz mēdīju pleciem. Tie mēdīji ir tādi, ka nu, jūs paši tiekat galā, mēs jūs slēgsim ciet. Bet kāpēc? Kāpēc mēdījis ir tas cilvēks, kurš cīnās, kurš informē, kurš pamazām maina to varbūt sabiedrības nostāju kaut kādos jautājumos lēnām, bet maina? Kāpēc tas žurnālists ir tas cilvēks, kurš dabūta ciest beigās? Tas man nav skaidrs, joprojām. Man arī, es esmu piekritīšu Viktorija, ka tas man nav skaidrs un kāpēc tas velkās gadiem ilgi. Man uzreiz uz atmiņu atnāca tas piemērs ar kaut kas līdzīgs ar došķi redakcijas licences atņemšanu. Ja, es teiksim tā, no manas puses juridiski tur bija pārkāpumi, un kaut kādi iemesli, kas jau vairāk kārt bija izrunāti, bet diemžēl varbūt redakcija nebija spējīga diezgan efektīvi viņus risināt, un tāpēc ļāva neplam to savest līdz galam, lai tomēr slētu, bet jāņem vērā, ka šī redakcija viņa tieši izbrauca no Krievijas, lai turpinātu veidot, kā teiksim, honest journalist work, tieši tā patiesā žurnalistikas darbu, kas man liekas Latvijai un arī citiem krievu skatītājiem nenāks par labu, ka viņiem, pieņemsim, tur vajadzēs kādu laiku dislocēties citā valstī, sākt visu no sākuma gandrīz un tā tālāk. Tāpēc, un vēl viens aspekts, manuprāt, ja mūsu politika ir tāda, ka mēs pavēršam muguru pret mūsu, pirmkārt, primāri mūsu krievu valodīgajiem
iedzīvotājiem, kas skatās tos mēdījus, klausās, es baidos, ka tas ar neko labu nebeigsies, jo nu, pēc būtības mēs sakam, nu, atvainojiet, mēs atņemam, situācija ir tāda, mums ir krīze, bet nu, ko darīt, centīsimies iznākt ārā kaut kā, vai jūs paši tiekat galā, nu, mēs varam paskatīties uz Igaunijas piemēru. Tur tiek dotēti sabiedrības mēdījumi krievu valodā, un es neredzu nekādu krīzi, nekādu tādu apcelšanos no krievu puses, kas kaut kādīgi veicinātu tās politikas gāšanu, kas ir šobrīd Igaunija, tā nav. Un vēl ir kas svarīgs, manuprāt, šobrīd aptaujās ir redzams, ka krievvalodīgie, kad tiek jautāts, kā jūs uzturat karu Ukrainu un par kuru teiksim, pusi jūs atbalstat, tad nu, mēs redzam, ka ir parādījušies vairāk cilvēku, kas vienkārši negrib pateikt, par ko viņi ir, jo vienkārši neusticās šobrīd esošai valdošai pozīcijai. Šobrīd jau sabiedriskie mediji, tas pats LR4, LSM vai LTV7 gatavotā ziņa pārēd, un tā nav tas vienīgais veids, kā cilvēki var iegūt informāciju. Krievu valodā tas pats YouTube atver un skaties un iegūst visu un uzzina visu, ko vien vēlies. Vai līdz ar sabiedrisko mediju kanālu slēgšanu, nu, it kā, nu, jā, šī iespēja iegūt informāciju krievu valodā ir plaša un bezgalīga. Nu, kāds tad tas zaudējums varētu būt? Es domāju, piemēram, jūsu kanāls varbūt tieši jums labi, jūs iegūstat vēl vairāk skatītājus, jums ir vēl plašāka auditorija. Pirmkārt, ja mēs skatāmies tieši uz zaudējumiem, tad nu, primāri mēs skatāmies uz konkrētu cilvēku darba zaudējumiem, kas vienkārši būs bez darba. Ar to vajadzētu sākt. Kāpēc mēs nevaram kaut kā skatīties uz kaut kādu varbūt attīstību tādā ziņā? Bet es teiksim tā, tas pats YouTube arī nosaka savas vadlīnijas, savas nu, kā spēles noteikumus, kuriem mums arī jāsako. Mums nevaram vienkārši runāt par visu, ko mēs gribam. Mums ir jāpieturas kaut kādiem noteiktiem rāmjiem. Bet atgriežoties pie jautājuma uz zudumī, nu, tas ir konkrētu cilvēku zudumī primāri arī. Es šeit sadalītu to atbildi divās daļās. Pirmā daļa būtu par to, ka sabiedriskajam mēdījumam vienkārši jābūt ar kā maize, kā ūdens, kā mēs elpojam, jo ka ir Deutsche Welle, ir tagad Current Times iegājis mūsu tirgu un ražo mēdīju produktus, kas domāti tieši reģionam. Bet tie lielie spēlētāji, viņi nekad neziņos par kaut kādām mazām ziņām, kas ir tieši svarīgas cilvēkam ikdienā. Un lielais mēdījis nekad nestāstīs, kāda ir vakcinēšanās tā procedūra cilvēkiem, kā viņam jāiet, kur viņam jādodās, kur viņi dabūtu informāciju, kur viņi varētu to visu uzzināt. Un tas Deutsche Welle ziņos par kaut kādiem lieliem notikumiem, par politiskām gaitām, par jautājumiem, kas varbūt tiešām skar ne tikai Latviju, bet arī reģionu kopumā, varbūt pat plašāk. Un ko tad arī cilvēkam, kurš vēlas uzzināt kādas mazākas lietas, kas nav mazāk svarīgs nekā globālās attīstības kaut kādas. Un tas otrais tāds leņķis, ko gribētu pateikt, ir par konkurenci, jo nu, tā konkurence Latvijas tirgu līdz varbūt pagājušā gada attīstībām visām bija diezgan tāda neliela skarba. Nebija ar ko konkurēt. Tagad mēs redzam, ka ir, kā es jau minēju, ir jauni spēlētāji iegājuši mūsu tirgu. Ir attīstība un varbūt attīstība, ka cilvēki redz, kā strādā citi kolēģi, kādas tēmas viņi izvēlās, kā viņi tās tēmas pasniedz, kādus viesus aicina un tā tālāk un tā aizvien. Ja mēs vienkārši noņemam un kaut ko nogriežam, pārējie paliks, bet ar ko viņi konkurēs, kā viņi attīstīsies. Un jā, tas trešais es arī piekritīšu Artūram par darba vietām. Varbūt tas darba vietas tas ir svarīgi, bet tas nav tas pats svarīgākais tajā visā situācijā, jo nu, tie pirmie divi aspekti, man liekas, ir svarīgāki par to information, sabiedrības information un arī par to konkurenci. Es varbūt vēl pieminēšu, ka es pats esmu krievs, es nāku arī no krievu ģimenes, un man ir arī pēc 24. februāra es arī, nu, teiksim tā, varēju vairāk ieskatīties uz to, ka tiešām Latvijā, diemžēl, cilvēki dzīvo divos, teiksim, atsevišķos informatīvos laukos. Kādēļ tas ir noticis personiski manā viedoklī ir arī vainojama nu,
uz pusi tā politika, kas tika realizēta, un daļai, protams, arī no pašiem cilvēkiem ir atkarīgs, cik labi, cik viņi grib integrēties nu, latviešu sabiedrību, latviešu informatīvajā telpā. Manā skatījumā tas ir svarīgi darīt, jo tu, nu, mēs visi te dzīvojam kopumā un tikai kopā mēs veidosim labāku sabiedrību un tāpēc arī jāuzklausa viens otru. Bet jā, nu, manā ģimenē, piemēram, ar vecākiem, man šajā nu, kara Ukraina aspektā grūti atrast kopīgo valodu, bet es nepadodos, es esmu tāds optimisms un es domāju, ka es ceru, ka ar laiku tas nu, laiks visu parādīs, visu savās vietās nostādīs un nu, jā, tādi gadījumi arī ir. Nu jā, bet ja mēs, piemēram, runājam par taviem vecākiem vai koncepciju par informatīvās telpas drošību un ka mediji varētu tātad veidot saliedēto sabiedrību, bet tas pamats ir mediju latviešu valodā vai, nu, kā tu to redzi, cik tas ir reāli? Nu jā, tieši tā, manuprāt, ja mēs piedāvājam konkrētiem subjektiem, varbūt par mani vecākiem runājot arī, parādot ar to, kā valsts ir gatava atbalstīt teiksim, tavas intereses pirmkārt, jā, ka tādā arī veidā viņi parāda, ka viņi rūp par ko tu domā, kā tu domā, nu, tāpēc man liekas ir ļoti svarīgi, lai tie mēdī paliktu, nu, arī krievvalodā, tieši priekš krievvalodīgiem. Mēs, protams, ja mums jāzina, ka Latvija dzīvo ne tikai krievvalodīgi, minoritātes ir arī Baltkrievi, ir Ukraiņi, ir lietuvieši, un ir arī varbūt vērts par tiem padomāt, noteikti arī, protams, bet vienkārši nu, tā ir vēsturiski gājis, ka nu, krievvalodīgo procents ir nu, krietni lielāks tā sagais. Un tāpēc, jā, vēlreiz atkārtošos manā skatījumā šīs gājienas, šīs likuma projekta piedāvājums nu, nenesīs neko labu. Viņš tikai parādīs, ka tie skatītāji nu, neizdosies izveidot tādu saliedētāku sabiedrību, ne, manuprāt. Es varbūt piemetīšu klāt, tā kā es šeit jau gadu Vācijā atrodos un dzīvoju. Nu, mēs visi zinām, kā Vācija ir tā liela valsts, kur dzīvo dažādas tautības un nāk no dažādām pasaules malām cilvēki, gan arī migranti, gan arī cilvēki, kas varbūt brauc šeit strādāt, meklēt labāku dzīvi. Bet skaidrs, ka šeit Vācijā par pamatu tā integrācija ir tā valoda, un šeit neviens nerunās par to, ka kādai minoritātei varbūt jābūt atsevišķai skolā, atsevišķā valodā vai jābūt kaut kādām ekstra iespējām tikai tāpēc, ka cilvēkam ir savādāka un sava dzimta valoda. Jo šeit visi tā kā sanāk kopā ap vācu valodu, ap vācu kultūru un pat bērni, kas brauc tagad no Ukrainas vai no Krievijas, viņiem ir izvēle, ka saprot iet tā saucamais integrācijas klasēs, mācīties, kur ir ārzemnieki, vai arī, ja vācu valoda atļautu, var iet mācīties parastā skolā ar vācu bērniem. Bet tas, ka šeit piedāvā Deutsche Welle, piemēram, ir tas, ka saturs tiek ražots, kā jūs minējat, 300 valodās, tā skaitā arī krievu valodā, tā ir ziņā arī tāpēc, lai valstī un valdībai ir tāds resurs un iespēja caur ko informēt cilvēkus par to, kā domā, kā attīstās, ko varbūt par notikumiem domā vācu eksperti, lai ir tas kanāls, lai, kur cilvēkiem, kuriem ir interesi, lai viņi var ieslēgt to Deutsche Welle, angliski piemēram vai vāciski, un saprast, kas notiek tajā valstī, kur es dzīvoju, kur es gribu braukt, varbūt kādreiz dzīvot. Tas pats arī, man liekas ir arī ar pārējiem lieliem mēdījiem, kuri izmanto šo valodu, ka tādu iespēju kanālu informēt cilvēkus un varbūt pamazām viņus tā kā virzīt kaut kādā gultnē, kas būtu visiem mums pieņemama. Te es nerunāju par kaut kādu kontrapropagandu, kas varbūt kādam liksies, ka es tieši šo vārdu gribētu tādu nosaukumu šim visam iedot. Tas nav tas, bet man liekas, ka mums ir svarīgi saprast, ka cilvēki, kas dzīvo Latvijā un kuriem ir kaut kādas citas svešvaloda, dzimtā valoda, ka viņam jābūt par tādu vērtību visai valstī un mums ar viņiem ir jārunā
Un tas būtu ļoti aplāmi tieši tagad, kad karš ir pat kaut kādā fināla fāzē, diemžēl. Mēs vienkārši gribam atslēgt tos kanālus no tiem cilvēkiem un vienkārši pagrūst viņus kā rokās, Putina rokās, lai viņš turpina tālāk viņus skalot viņiem smadzenes. Diemžēl tas ir tas, kas bija noticis visus šos gadus. Un nogriežot mūsu kanālus, mūsu resursus, mēs tikai dodam tādu pēdējo spērienu tiem cilvēkiem logurā. Klausoties krustpunktā kolēģu diskusiju, man likās interesanti, ka beigās arī amatpersonas atzina, jā, ka nu, ir šis Igaunijas piemērs. Nu, principā Latvija un Igaunija vienīgās Eiropas Savienības valsts, kur sabiedriskajiem mēdījiem ir šis saturs krievu valodā, un tad ir divi šie te ceļi. Tātad Igaunija, kas iedod vēl papildus naudu, lai veidotu saturu krievu valodā, un tad ir Latvijas nostāja, kad nu, mēs taisam ciet, un tad ir informācija tikai latviešu valodā pieejam cilvēkiem, un tas atzina, ka tas, nu, tas ir eksperiments, un tad redzēs vēl paies 10-15 gadi, nu, kuram tad bija tā taisnība, nu, kurai valstī bija tā pareizā izvēle. Par to valodu ir tā, kad es vēl mācījos skolā, bija diskusijas par to proporciju valodai, kurās valodas būs vairāk, kuras būs mazāk. Kopš laika, kad es pabeidzu skolu, pagājušo 20 gadi, vai reāli kaut kas ir ļoti krasi mainījies par šiem gadiem? Nē, manai klases biedrenei bērns iet pirmā klasē, un viņi man sūdzās un stāsta, ka viņam matemātikas uzdevums jātais divās valodās. Un tā ir kaut kāda šizofrēnija. Un tas nestrādā pašos sākumos, kaut arī par to tiek runāts gadiem ilgi. Tāpēc, nu, mēs atkal tā kā, nogriežamies pie tā valodas jautājuma, bet tas tāds, man liekas, kad mēs runājam par mēdījiem, krievu valodā Latvijā, tas jautājums par valodu, viņš vienmēr uzpelt, un viņš nav, tas nav atrisināts. Ja mēs to atrisinām kaut kādā smukā veidā, tad, man liekas, tiešām, kā Artūrs teica, nebūs tās problēmas ar gadiem ejot, tā problēma pati pa sevi, nu, izzudīs. Un vienkārši tas ir jārisinā ne tikai mums runājot diskusijā, kas arī ir labi. Es to neko nesaku, tas ir slikti, bet man prasās un gribētos, lai politiķi pieiet šim ļoti komplicētam jautājumam gudri. Un gudri, es domāju, tā ziņā, ka mums ir jāsaglabā tā pieeja cilvēkiem, kuri varbūt nedaudz kaut ko nemā, kaut ko nav iemācījušies, kaut ko varbūt nav gribējuši iemācīties, bet viņi šeit dzīvo, viņi šeit strādā, viņi ir daļa sabiedrības. Un ir jāatrod tā pieeja tiem cilvēkiem caur dažādiem kanāliem. Un tad no otras puses ir jāturpina domāt un būvēt, un tā man patīk tas ķēdiens politiskā nācija. Man gribās, lai Latvijā tā politiskā nācija tiešām eksistē un ir, ne tikai tur dokumentos vai priekšlošana kampaņās, bet reāli uz vietas, lai cilvēks, kuram ir tās vērtības, kuras ir līdzīgas kā kaimiņam, kas dzīvo tev lapus dzīvoklī, bet varbūt ir citādāka valoda, bet tas nav šķērslis foršai labai dzīvei tajā teritorijā, kur mēs esam piedzimuši un dzīvojam. Paldies par sarunu šodien raidījumā Mediju anatomiju saku Deutsche Welle žurnalistei Viktorijai Reņķevei un Artūram Grigorjevam, raidījumu veidotājam YouTube kanālā Igr Janulgrēm. Mani sauc Dace Krejere un mūsu sarunas pilno versiju var noklausīties savērtākā laikā Latvijas radio lietotnē vai raidierakstā. Paldies, ka klausījāties un tiekamies jaunadēļ. Uzšķēržam, preparējam, aizšujam. Tāda ir mēdija anatomija.